Iet runa atkal par zagšanu, par to, ka zog kapos. Nu, tas jau bija kāds gads atpakaļ. Mums arī tikko svaigas puķis nozaga, tās bija tikko izplaukuši narcis. Gribējām iepriecināt. Nu, sevi jau lielākoties, tur kapos jau neviena nav. Otrā dienā viņš bija aizvakts, jo mums bija daudz skaistu narcišu. Tātad tas kādam nokļuva no tirgus spainītī, protams. Nu, Rīgā zog no kapiem augus un pat lielus. Un ne tikai Rīgā, arī vasarnīcās un visur kur. Nu, ja sāk kapos zakt, nu, tad tā ir zīme, kad ir sākusies krīze. Un viņa ir. Tikai liela daļa negrib to saprast. Kad jau tagad ir jāmācās naudiņu tērēt ar apdomu, ēst prātīgi, nepārēsties, veselība ļoti labi, sabalansēts uzturs, un tas nav dārgs, ticiet man, nav. Dārgi ir gaļa. Un vēl dārgāk ir gaļu pārstrādāt mūsu ķermenīm. Tas prasa ļoti daudz enerģijas un ļoti liels pūles. Un tur aiziet, izkūp gaisā mūsu dzīvības enerģija, kas ir vajadzīga citām lietām. Nē, mēs nevaram būt arī vegāni, lai gan man ļoti garšo vegānu produkti. Mums šodien tādu gaļu vajag, bet ne tādos daudzumos, kilogramos, kā šodien redzēja tirgu. Kas to var apēst? Un pēc tam pukst, un pēc tam mirst ar insultiem, un pēc tam nevar sev panest. Un vēl nīgri un neapmierināt. Cilvēkam tik maz vajag. Lūdzu šai laikā, kamēr vēl ir zemenis, ēdiet, kā pa ausīm nāk ārā. Manā bērnībā teica, ka nedrīkst ogas ēst, jo zapti jāvāra. Nē, vajag ēst tagad. Tagad tam ir jēga. Ja paliek pāri, var sasaldēt. Jo mīļās labās zemenītes, nu tās sēkliņas tik ļoti palīdz tīrīt mūsu zarnu traktu, un nīrīt sarašāk strādā, jo zemenēs ir dzels, ļoti viegli izmantojama dzels. Cik maz vajag? Nākošās uz strīpas būs mēlenes, tirgu jau var redzēt gailenes. Nu, cenas. Vēl es nevaru atļauties gailenes ēst par šitām cenām. Citādi man kaklā iesprūdīs. Bet gan jau būs. Mēlenes pazemina cukuru. Mēlenes rūpējās par zarnu trakta tīrību. Nepavēlt mēleņu ekstrakts lietot pie zālēm, pie visādiem uzturu bagātinātājiem. Mēlenes, brūklenes, zērvenes. Mums līdz taisn tas, kas aug un dzīvo Latvijā. Vislabākās zāles ir tas, kas ir šeit. Un tad mēs arī labi jutīsimies. Un lai kāda bija padoma laika, toreiz mums veikali bija tukši, bet mēs braucam uz mežu, mēs viskāp ko darījām, jo melens var savārīt bez cukura, viņš labi stāv. Brūklenēm arī nav cukurs jāliek. Un arī dzērvenēm nav jāliek. Ja runa par dzērvenēm, es nopirku un sen kāroju, kad pāris gadus atpakaļ krūmiņu kalikām. Literatūrā rakstīts smaržo pēc zemenēm. Skaisti zied. Pie manas ciemos bija tirgotājs, no kur es nopirku. Viņš arī nevarēja sasmaržot zemenes, es arī ne. Manējās smaržo pēc dzērvenēm. Bet krūmiņš skaists. Nu, kā es dzirdēju, šogad Latvijā modas lieta par ļoti dārgu cenu. Nu, redziet, kas tik mums neauga? Tas, kā daba, kā šogad uzvedās, tad daba, augi, piemērojos jaunajam laikam, jaunajai enerģijai un klimata izmaiņām. Arī mums būs jāpiemērojās. Vislabāk to var izdarīt, ja cilvēks dzīvo ar režīmu, ievēro savam ķermenim kārtību, vienā laikā ceļās un vienā laikā iet gulēt, pičs rāvis to internetu un to kino, bez tā var iztikt,
Galvenais veselības pamats ir labs miegs. Bet labs miegs, ja laicīgi ceļamies, nevis tā kā citi vēl 5 minūtiņas, vēl 5 minūtiņas, un katra 5 minūtiņa atņem laiku un enerģiju mums pašiem. Un ko gan tais 5 minūtēs var iegūt? Neko. Stresu gan jau, stresu var, noteikti. Ļoti patīk sūdzēties cilvēkiem. Bet dariet kaut ko, lai jums tas viss nebūtu, lai jums tā dzīve mainītos. Mīliet sevi un beidziet čīkstēt. Čīkstēšana nelīdzēs, bet mīlestība gan. Novēlu jums iepazīt īstu cilvēku mīlestību. Un ir tā vērts viņu iepazīt. Dots devējam atdodās. Un lai jums izdodās.